Es bārdu audzēju. Vai var bakenes uzcirst? Un? Elementārs, zobpasts. Maks teica, trijās dienās esi kā Robinsons. Maks teica, ka zobpasts var uzaudzēt bārdu. Maks? Labāk uzaudzē atlaides. Jo ilgāk lieto zelta ziltiņu, jo lielākas atlaides saņem. Zvani uz 1617 un izvēlē savu atlaidi sarunām vai uz pusi lētākas īziņas. Būs par ko parunāt.